Demogrāfiskā situācija Latvijā ir katastrofāla. Tā Preiļos atzina Saeimas demogrāfijas politikas apakškomisijas rīkotās diskusijas par demogrāfiju dalībnieki. Ja 1988. gadā Latvijā piedzima 43 tūkstoši bērnu, tad aizvadītajā gadā aptuveni 22 tūkstoši jaundzimušo. Kā prognozē demogrāfi, šogad situācija neuzlabosies. Mirušo skaits pārsniegs piedzimušo. Šogad mēs redzam nojaušam, skatoties pirmos 4 mēnešus, ka Latvija var gadīties, ka šogad noslīdēs zem 18 tūkstoši bērnu. 43 un 18 tūkstoši. No tā ir milzīga starpība. Tendence ir samazināt. Mirstība ir lielāka nekā dzimstība. Uz doto momentu pagaidām Saunas pagastā ir piedzimuši 5 bērni no janvāra. No mēnesī pa vienam sanāk mirstība. Daudz lielāka šogad. Latgalē pēdējo 10 gadu laikā iedzīvotāju skaits ir samazinājis par vairāk nekā 47 tūkstošiem jeb 1% gadā. Komisijas vadītājs Andris Šķielis stāsta, ka ir pieņēmums. Vairāk bērnu dzimst tajās valstīs, kur ir nabadzība. Bet Latvijā ir pretēja situācija. Dzimstība ietekmē labklājības līmenis. Ja ir bijis augstāka labklājība, tad neapšaubām vairāk arī ir dzimuši bērni. Un krīzei sākoties burtiski, ja tas nu, pilnīgi tā, var tikai brīnīties par tik ciešām sakarībām, koproduktam strauji krītoties. Es arī piekrītu tam viedoklim, ka tomēr labklājība ir viens no faktoriem, kamdēļ dzimstība vainu ir, vainu nav. Jo, nu, protams, ne 100%, ja, ir cilvēki, kuri izlēm ģimenei, būt bērnam arī, ja nav to milzīgo ienākumu, arī nav tik liela labklājība, ja? Tas ir viņu lēmums un viņu pārliecība. Saeimas demogrāfijas politikas apakškomisijas locekļi uzskata, ka valdībai ir jāveicina dzimstība. Tā ir ne tikai pabalstu sistēma, bet arī dažādu veidu atbalstu ģimenēm ar bērniem. Diemžēl realitāte ir tāda, ka šobrīd jaunieši vairāk domā par izglītību un karjeras izaugsmu nevis par bērniem, kas ir arī izplatīta tendence Eiropā. Tie, kas nav līdz 30 gadiem, laiduši pirmo bērnu, tad varbūtība par otro un trešo ir dramatiski uz leju. Un līdz ar to ir svarīgi atrast risinājumus, lai šo, ja tā var teikt, vecuma grupu maksimāli pavilktu ātrāk, lai rastu tās kompensācijas mehānismus, tos kompensācijas mehānismus, kas ļauj varbūt mācoties arī tomēr, mācīties un audzināt jau varbūt pirmo mazuli. Ja demogrāfiskā situācija saglabāsies šobrīdējā līmenī, tad pēc 100 gadiem Latvijā būs apmēram 500 000 iedzīvotāju, kas radīs milzīgus ilgtermiņa zaudējumus valsts ekonomikai.